Ok, šis te ir iespējams, vismaz priekš manis, viens no gaidītākajiem laptopiem šajā gadā. Tas ir Asus ROG Zephyrus G14. Tiesa šis modelis ir bez anime matriks, bet šis ir pirmais flagmaņu laptops ar pilntiesīgu jauno Ryzen 9 procesoru, jeb 4000 sērijas Ryzen procesoru. Un šajā video pastīsimies tuvāk, kas tas ir. Pirmais uzreiz ir jāsaka, ka tiešām tas, kas man visvairāk pārsteidz šajā datorā, bija tā uzbūves kvalitāte, tā dizaina valoda, tā vispār kāds saka, bet tas, kā tas ir uzdizainēts un cik patīkam šis magnija sakausējuma korpus jūtās. Diemžēl caur video to nevar nekādīgi nodot, bet, teiksim, šī te virsma, kas ir magnija, viņa pilnīgi noteikti nejūtas kā kaut kāda metāliska vai magnijiska sakausējuma virsma. Laptopu tiešām ļoti patīkami lietot, un tā sajūta tiešām ir ļoti patīkama. Kopumā pa lielam īstenībā ir smieklīgi maz lietu, kur šim laptopam piekasīties, un tāpēc es domāju, iesim cauri visiem ierastajiem testiem un pārbaudēm, kurus tad es parasti kanālā veicu par laptopiem un par visu pēc kārtas. Sāksim tad ar tehnisko specifikāciju un kāds ir šis te konkrētais uz apskatu atsūtītais modelis, kā arī es papildus pastāstīšu, kādi vēl ir pieejamie modeļu varianti. Kas saistās ar Latviju, uzreiz ir jāsaka, ka Latvijā šāds te pelēkais ar anime matriksu būs pieejams jau jūnija vidus ap Jāņiem, jūnija beigas. Pa 1799 eiro, manuprāt, tu dabūsi vienu no spicākajām komplektācijām, kas ir Ryzen 9 procesors, 1 terabaita SSD cietais disks, 16 GB RAM, RTX 2060 videokarti iekšā un ekrāns būs Full HD IPS panelis ar 120 Hz. Šāds balts bez anime matriks lediem aizmugurē būs ekskluzīvi pieejams tikai LMT. Tā cena būs arī līdzīga, bet 1899 eiro, ja nemaldos, ar identisku komplektāciju, tikai kāpēc tas būs dārgāks, būs fakts, ka tam būs QHD jeb 1440p displejs. Tātad šis testa modelis ir Asus ROG Zephyrus G14 modeļa numurā GA401IV. Kas ir pats jaudīgākais visā G14 sērijā? Tā procesors ir AMD Ryzen 9 4900HS. Tam ir Nvidia GeForce RTX 2060 Max Q videokarte, 16 GB RAM, ar iespēju tos palielināt līdz 32 un NVMe M.2 PCIe 3 cietais disks 1 terabaita ietilpībā. Tas diezgan iespaidīgi. Vājākais sērijas modelis, kurš būtu GA401IH, arī ir pietiekami cienīgs ar Ryzen 5 4600HS procesoru un GTX 1650 videokarti. Vispār šiem modeļiem būs cietā diska konfigurācijas arī 512 GB ar 8 GB RAM, kas attiecīgi maksās arī nedaudz lētāk. Datora svars ir smieklīgi 1,6 kg, kurus uz šīs mazās šasīs totāli nejūt, bet uzbūves kvalitāte toties dod priekšstatu, ka šis ir ļoti labi uzbūvēts. Baterija ir diezgan iespaidīga, 76 Wh, kas ļauj izmantot šo datoru, tādā Netflix, YouTube režīmā teju visu darba dienu. Nezinu kā jums, bet man ir svarīgi, lai dators teju pilnu darba dienu spētu izturēt. Tam noteikti palīdz arī papildus AMD APU, kurš te kaut kādā mērā limitē to, kā datoram tiek tērēts resurss. Nākamā lieliskā lieta šiem datoriem ir to displeju. Te tiešām var redzēt, ka Asus ROG divīzija ir izdomājusi, ka pietiek blēņoties. Visvājākie un štruntīgākie pieejamie paneļi tiesa būs parastie Full HD 1080p ar 60 Hz refresh rate, bet kopumā ir vesela plejāda, no kuras izvēlēties. Tiesa, tas arī ir nedaudz mulsinoši. 1440p 60 Hz WQHD paneļi ir 1080p 1200, ir 1080p 120 Hz paneļi, ir arī Full HD 120 Hz WQHD ar Adaptive Sync. Un šis testa modelis ir aprīkots konkrēti ar 120 Hz WQHD un šo te Adaptive Sync iekšā. Kas attiec uz portiem, tad šiem datoram jau ir labāka situācija kā parasti. Vienā salonā ir 3,2 otrās paudzes Type-C ports, tālāk ir 2 3,2 pirmās paudzes A-tipa USB porti un Kensington slēdze. Otrā pusē šoreiz vidusdaļā ir barokļa caurums, HDMI 2.0B, kas nozīmē, ka caur šo HDMI portu var uz saderīgiem TV laist 4K UHD saturu līdz 60 Hz. Tam, protams, vajag projekcijas ierīces, kuras spēj 4K ņemt pretī. Un vēl viens 3,2 otrās paudzes Type-C ports, kurš vēl dublējas kā 1,4 display ports, un vēl arī ar to ir iespējams lādēt, kur šī lādēšana tiesa būs lēnāk nekā ar to līdzi doto lielo barokli. Un tas arī ir viss.
Kā redzi, atkal nav atmiņas karšu lasītāji. Un jau kurā no šiem datoriem es reāli īstenībā nevaru izfunkcionēt, kāpēc kaut kādiem modeļiem viņi izdomā, ka ir karšu lasītājs un kaut kādiem nav. Gan ROG Zephyrus pa lielam vēsturiski ir mēģinājuši iztikt bez atmiņas karšu lasītāja. Tālāk runājot par klaviatūru, tā ir ļoti mīksta un ar nelielu klišķīgu pretestību. Lai galīgi nešķistu, ka spaidi švami. Man ļoti patiks. Kādienu paliknes, lai arī precīzi pēc velna, tomēr pēc sajūtas šķiet nedaudz pārāk robusts, jeb ar pārāk lielu pretestību. Tāda sajūta, ka tā kā braukātu pa samtu. Diemžēl ne mūsu reģionā, bet forši, ka ir 30 dienu bezmaksas Xbox Game Pass pieeja. Var uzreiz normāli iespērt dūmā datoru un pastrīmot kaut ko. Un runājot par pastrīmošanu, es domāju, ka ir laiks uzgriezt pāris benchmarkus. Tātad pirmais būs 3D Mark Time Spy test. Man stacionārais dators parasti vidēji spēj izspiest 7500, kas ir normāli priekš stacionārā datora. Šis konkrētais dators vairāk par 6100 nespēja izspiest. Kaut gan tas arī ir normāls rezultāts. Tiesa līdz Zephyrus S rezultātam gluži nedavilka. Diezgan stabili tāda otrā vieta. Mothership rezultātu, kurš bija virs 9000, es šeit neskaitu iekšā, jo to īsti nedrīkstēja toreiz benchot. Cinebench 15 rezultāts ir 101. Kas attiecās vispār uz spēļu kā tādu spēlēšanu, tad īstenībā uz ultra režīmiem. Principā spēlēt jebkuru spēli manā bibliotekā, kur ir daudz maz grafiku prasoša vai ēdoša, problēma nebija nekāda uz maksimāliem ultra uzstādījumiem, grieza tā, ka maz neliekās. Īstenībā vēl būtu ļoti daudz ko stāstīt par šo datoru un varētu video izvilkt mierīgi uz kaut kādām gandrīz 20 minūtēm, bet pamazām ir laiks sākt visu tā kā vēlreiz summēt kopā par šo datoru. Un ir jāsaka, ka tiešām šīs Asus gājiens izlaist savus gada galvenos datorus ar AMD procesoriem, ar Intel procesoriem bija ļoti tāds riskants solis, bet pēc procesora veiktspējas un jaudas var redzēt, ka tiešām šis solis vismaz uz šobrīd izskatās, ka ir totāli atmaksājies, un kā daudz arī citi apskatnieki ir teikuši, ka principā AMD un Asus uzvar šī gada jaudīgo datoru cīņu. Jā, 10. paudzes Intel procesori arī būs pieejami kādos no Asus datoriem, tāpat kā arī citu ražotāju datoros, bet var teikt, ka tiešām tā jaudas un cenas attiecība, ko spēj sniegt šie jaudīgie AMD procesori ar Nvidias jaudīgajām RTX videokartēm iekšā ir ļoti laba izvēle un tāds, kā saka, prātīgs pirkums. Šis dators, protams, nav lēts un cenā 1700–1800 eiro. Tā ir diezgan pamatīga investīcija, bet palietojot šo datoru, patestējot un padzīvojot ar to pāris nedēļas, var īstenībā godīgi teikt, lai arī dārga tā cena, tā šķiet adekvāta. Uzbūves kvalitāte ir lieliska, iekšā ieliktie dzelži ir ļoti labi, displeji ir lieliski, lietošanas ērtums, baterijas darbības laiks. Pa lielam īstenībā man nav pārāk daudz pie kā piekasīties, tie sīkumi, kas būtu kā atmiņas karšu porta neesamība. Tie tiešām ir sīkumi un tie ieguvumi, kurus iegūs šo datoru nopērkot, būs daudz lielāki un tu pat tiem maziem sīkumiem nemaz pat vispār aizmirsīs, ka tādi ir bijuši. Tā kā Asus ļoti uzsvēra arī savā papildus informācijā, ko man atsūtīja šo datoru par šī datora skaņu, tad, protams, ka jānotestē arī, kā šis dators skaņa. Uzreiz spoiler alert, skaņa ir skaļa un laba. Es zinu, ka tas gan īstenībā nevienam neko neizteiks un nenozīmēs, bet man bija žēl atdot šo datoru. Tas tiešām bija mazs, kompakts un ļoti jaudīgs. Tas tā kā savulaik biķerniekos driftā piedalījās, kā viņš saucas, Porsche Killers? Mazs golfiņš laikam ar drausmīgu jaudu iekšā, kurš tur visus atstāja aiz sevis. Šis te dators man īstenībā atgādina kaut ko tam līdzīgu. Ļoti kompakts, plāns, viegls, bet iekšā ir briesmīga dzīvnieciska jauda. Jā, tā es īstenībā varētu laikam arī nodēvēt šo datoru. Lai vai kā, paldies par skatīšanos un tavu atbalstu šim video un šim kanālam. Ja vēl neesi to izdarījis, droši nospied like zem šī video, abonē kanālu, ja tu to vēl neesi izdarījis, un pasaki saviem draugiem, radiem paziņām, lai izdara to pašu, jo ko gan citu tu šajā izolācijas laikā darīsi. Nosties arī kādu no šeit sānos YouTube ieteiktajiem video un uz tikšanos nākamajā video. Ātā!